Labrīt visiem, ļoti kukus skaistas priecē. Man patiesībā ir tāds dubult labas sajūtas šo tēmu arī prezentēju, jo tāpat laikā varbūt kādam jums būs neliela vilšanās, jo tur nebūs daudz skaistu bilžu par to, kādas ir šī fiziski labā pilsēta vai sociālā kvalitāte atspoguļot kaut kādu attēlu. Šajā gadījumā es vēlējos pat padalīties ar informāciju, kuru es savācu, mācoties, lasot, rakstot studijās Nīderlandē. Un konkrētajā prezentācijā ir akcents uz teorētisko bāzi, jo arī pašam tā ir sanācis un daudziem no mums, ja mēs to savu akcentu liekam tikai uz pēdējo gadu pētījumiem, uz reālajām vietām, kas notiek kā šeit pat dzīvē ārā uz ielas, bet varbūt nepietiekoši novērtējot arī dažādus sanākums pētījumus, kurus mēs gluži par arhitektiem, pilsētbūvniekiem, plānotājiem nevaram saukt, jo viņi bija multizinātnieki. Tāpat laikā gan labas lietas ir teiktas domāts, kuras mēs varam arī pārnest uz mūsdienām un pārdomāt teikt tās vērtības, bet mums ir pašai aktuālās. Un prezentācijas nosaukums ir ļoti īsi sociālās un telkiskās un fiziskās kvalitātes tieši labai pilsētai, bet akcents ir uz to, kas tad ir šī labā pilsēta, jo tiešām angļu valodā tādu jēdzienu lieto latviskā noteikti veikta, bet tā valodāša good city ir kā apspēlēts atsevišķi temats, par kuru ļoti daudz pētņiem lauž šķērbs, jo tik tiešām tās frontes ir dažādas. Un mēs katras iespējas pārstāvam arī dažādas šīs traumas. Viena būs vairāk par šo fizisko telpas veidojumu, kā noteicošo absolūti neatņemam un citu savu, kā runās tikai par šīm sociālajiem kvalitātēm, kas arī, piemēram, Friedmans ir tikai izteikti par šo sociālo taisnīgumu un tādā vietā, un par formu viņš nerunā, kamēr būs arī citi autori, kuri par to runā. Tad īsts pamats šīm referātām patiesībā jau izvērtās pētījumus ar gan plašā literatūras studijā, kas ir veiktas kursa ietvaros, kas saucās pilsēta nozīmē, filozofija, urbānā teorija un plānošana, kuras ietvaros, šeit pārstāvs ietvaros tikko Jānis Ušķi, kur mēs gan daudz gadadāmas kopā un liktās Šilkavu no mums fakultātes radījām pagājušā gadā, tieši šī bija diena, kad mēs aizbraucām uz Nīderlandes gadu. Tā kā ir zināms laika pagājis, lai to visu varētu izvērtēt. Un pirms es eju pie šīm konkrētajām lietām, ir vērts būt paskatīties, kur tiem darbiem, kas mums bija jāvērtē. Tie uzreiz parādīja visu to pašo vērtējumu, ir skatījumu, kādā bija jāvērtē būtībā pilsētas kvalitāte. Un pirmkārt, protams, jāatbildes to, kāda pilsētas jāiet un kāda mēs nozīmē. Nevis uzreiz mēs tagad veidosim. Nākamais bija par pilsonību, kas mums likās pilnīgs kaut kas absurds. Šai vienmēr pilsonību par to, vai tu esi apvienās Karalistes vai Latvijas pilsonis, bet par šo pilsētas iedzīvotāju piederību savai pilsētai. Tādā izpratnē arī, kā šis vārds ir radies. Tad arī par pilsētas identitāti un daudzveidību. Un tikai tad mēs aizējām pieaugotās vides un formas izpratnē, kas likās tas saprotamākais un vispašāk apspriecies temats arī šeit. Līdšanai. Un piektā tēma bija tieši sociālais taisnīgums un pilsētas ētika, kuru pēdējos gados nenoliedzam arī šeit mēs aizskaram, skatām, bet mazāk tas tiek kultivēts publiskās pārvaldes institūcijās, jo ir grūti izmērīt šīs ētiskās normas, viņas varbūt nepakļāvās kaut kādām normatīvajiem aktiem un tā tālāk, ka šī ir viena no pētniecības tēmām. Un tā labā grāmata, kuras iedvesmojāmies, jāsaka tā, pēc manis netās varbūt pārāk sociāldemokrātisku iedirzi, viņā varbūt pietrūk šis tāds uz attīstību vēstais skatījums, bet šeit var izlasīt Megera 8. Gadā izdot par filozofiju un pilsētu. Tiešām gan labs iedvesmas avots, īpaši iedvesmosies kreisi domājušie cilvēki, bet arī vienam citam ir vērts palasīt. Šīs visa pētījuma mērķis bija daudz plašāks un nebija doma apskatīties tikai, kas ir laba pilsēta, kādas īpašības. Tas ir tikai ievads, pie kuras es šodien pats apstāšos, jo galvenais mērķis bija apskatīties četrus dažādus plašu lietotas konceptus, jo sevišā mēs runājušās zemēs, kas ir kompaktā pilsēta, jaunais urbānisms,
pilsētciemi un gudrā izaugsme. Šie jēdzieni daudz mums dzirdēt un pašam gribējās saprast, ar ko tad viņi atšķirās, kāds ir šīs nianses un tam arī attiecīgas referāts, ja esēja tika radīta. Un šis mērķis faktiski arī pašā esē valstījās pieņēmumā, ka labās pilsētas jēdzienas ir vairāk nekā tikai diskusija par formu. Mēs to skatām arī par šo sociālajām vērtībām, kuras iet kopumā ar formas jautājumiem. Un divi tā citā, kuras vēlējos ielikt arī prezentācijas sākumā, tas ir tas uztveres lauks, kādām pašam vēl patīk skatīties ar pilsētas un telpas attīstības lietas. Un šeit ir pirmais citāts ir no Kevin Lynch, 2016. Gada darba, par to, ka pilsēta nav tikai miljoniem skatāt sociālo pašu raksturu cilvēku aplūkojums objekts, tas ir objekts mainīgumā, tā ir mainīga, viņām nav nekāds pastāvīgs vērtības, un tā ir tā raksturīgā vērtības ir, bet šeit no kā rezultāti nemitīgi pāris secīgi, mēs nevaram kaut ko iepauzumēt un tālāk neatīst. Un tas ir tas skatījums arī, kā man labprātīgi arī cits skaidrojums veidot. Un otrā lieta ir, kad mēs ar vienu vairākciju pēdējos kaut kur 10-20 gados aizvēlēt no šī visapverošā no plānošanas pilsētas līmenī. Jā, tur paliek kāds kaut kāds galvenās transporta tērijas, kaut kādi jālie koncepti, bet mēs ejam uz apkārtni. Arī pēdējos gados mēs redzam universitātes konferencē tieši uz apkārtni līmenis ārkārtīgi būtisks un te arī viens no citādiem Pīters Nīls ir uzrakstījis, ka agrāk, pašībā no agrākajām iniciatīvām, kad mēs vēlējāmies aizbēgt no specifiskām pilsētas problēmām, būtībā radot kaut kādu jaunu pilsētu kaut kur citur, jo tur ir iepriekšējā piesārņot. Tagad mēs skatāmies šo risinājumu pašās pilsētās un apkārtnēm te ir arī pati šī centrālā loma. Un par pētniekiem, kas skatījušies, ir labās pilsētvidas jautājumus, tad ir faktiski divi šie flangi, tie atdari. Viens flangs ir šie pilsētas jēgas meklējumi, zinām mērā utopiski skatījumi un sociālā dimensija. Un otrais ir fiziskā forma, fiziskās kvalitātes. Tādi autori, ka šīs divas lietas savieno vienā, ir salīdzinoši mazi. Vienmēr kāds, kas vairāk akcentē uz vienu vai otru pusi. Un to pirmo bloku es vēlējos veltīt tieši sociālajā kvalitātē. Gan daudz autori ir palduši savu viedokli. Un viens man tādiem dižgariem, kuram nevar redzēt īsti šos grafiskos risinājumus, bet tādā vispasaulīgā utopiskā skatījumā vienmēr, kas tika pasniegts, ir Mamports, 70. gadi, 70. gadi, kur ir skatās, ka pilsētas kāda šī misija būtībā ir tik pārkārtīgi vērsta uz to attīstību, bet vārdu salikumi ir gan interesanti kārtīgi lietoti, un ar izcēlumies vēlējos faktiski ar pašu galveno esēnes pateikt, ka pilsētas galējā misija ir cilvēka saprātīgu līdzlību, ir stimulēt cilvēku saprātīgu līdzlību kosmiskajā vēstures procesā. Būtībā šis cilvēks tiek līdz visaugstākajā līmenī par visu, un ir kaut kāda kosmiskie vēstures procesi, kā mēs to attīstām. Protams, viņam ir arī kaut kādas galējības, kur viņš aiziet jau tur pret kodolkaru un tādiem jautājumiem, bet te pašā laikā ir šis visaptverošais ļoti skatījums, kur iet runa par emocionālo sadarbību, par racionālu sazīmes, ko izcīlīt šī vietā, kuras mēs varam koncentrēt pilsētā. Domājot par šīm sociālām kvalitātēm, ļoti interesants ir tieši Frīmans ar savu skatījumu, ļoti daudz to darbu ir, bet viņš vienā no saviem arī referātiem atzīmēs tādas trīs jautājumus, kurus būtu vērts apskatīt, tad, kad mēs analizējam pilsētu kvalitātes. Un viens no pirmais jautājums ir par to, kam piederošu. Kā pilsētu mēs runājam. Un šeit ir doma to, vai tas ir tikai šī kaut kāda sabiedriskā elite ar finanšu resursiem, politiskā vadība, plašāka sabiedrība, tās atsevišķās sociālās grupas, un izejot no tā, vai mēs varam runāt par kaut kādu kopēju labumu pašai pilsētai, ko mēs varam dot. Tie ir tāds piedalējumi, ka šis kopējais labums ir diezgan tāda laba
visaptverošā tēma, kur ir vairāk tieši. Nākamais, arī ar vienu mēs saskaramies tīri praktiskajā darbā, vai mums interesē procesu vai rezultātu. Frīdmans vēl nosaka to galējā, vienlākās galējībās, vai tikai process vai tikai rezultāts. Un tad jau vienam sanākiem laikiem, kur mēs varam aiziet atpakaļ uz Machiavelli, kurš pateic, ka vienkārši mērķis attaisno līdzekļus, līdz ar to viņam svarīgs šis rezultāts. Gribam mēs kaut ko uzbūvēt, ej mums to inženieris pasaka, man neņems no kurienes nāk nauda, kā mēs to plānojam, man iedodas uzdevums, es viņu īstenoju. Pārējais ar sekundāru. Arī tā var strādāt ātrāk, iespējams sasniegt rezultātu, bet par sabiedrības iesaisti un attieksim diezgan grūti runāt. Un trešais lielais jautājums ir par normatīvo ietvaru, un bez tā arī Frīdmans saka, nevar izstāt. Ir jābūt kaut kādam ietvaru, kurā mēs strādājam, un šai, kas, zinām, mērā stimulē arī pašo profesionālo praksi. Par sociālām kvalitātēm. Es mēģināšu izspēlēt tos galvenos atslēgu vārdus, kādi ir bijuši dažādos šajos pētījumos. Un, jā, tā, starp dažādiem šiem vārdiem tiek minēti identitāte, kvalitātība, harmonija, iekļaušana, sadzīvošana. Tas ir tas, kas ir raksturīgs sociālajai dimensijai pilsētā. Izskarot diezgan loģisks ir, kāpēc pilsētas ir atrušās, kāpēc ir attīstījušās. Neviens jau nav gribēt taisīt pilsētas, lai te būtu slikta, lai te būtu vedis un nevarētu pilnvērtīgi pārvietoties un tālāk. Bet, lai mēs vienkārši kaut kādā mērā efektīvāk varētu risināt savas dzīves kvalitātes problēmas, savas kaut kādu vērtību piepildījumu. Taču tāpat laikā mēs nenoliek, ka esam ietekmējušies arī no utopistiem, kuri to redz kopumā, un mēģinam visu pilsētu tā kā vienu veselu attīstību, ka mēs ejam kaut kādas idejas pavadā, ka tikai tā un ne savādāk, kad ir jābūt līdlai apbūvei, tad veikšu kaut kā parādās to ekstensīvu apbūvu un tādā. Šie fakti kanāls ar to daudz arī pamina darbā tieši par labo pilsētu. Un tas utopiskais skatījums no tā pamazām tā kā aiziet prom un nedaudz atbūt smīkņā, jo viņi nav iespējams, te jau nav iespējams īstenot, varbūt ir Ķīnā pašais tiek īstenot šie projekti, kuri ir tā kā viena vesela pilsēta, eksperiments, vārds amerikāņu arhitekcija tiekšā un būvē, bet tomēr ir jāintegrē kaut kas ar esošā pilsētvidē, bet par šiem utopiskiem uzskatiem no vispārējo labumu sadzīvošanu mēs varam runāt sākot jau no Sengrieķu filozofiem, un kā jūs zemāk var redzēt, ir runa gan par Platonu, gan par Romas jau Augustīnas un Tomas Mors viduslaika vēlē, un cik mūsdien 20. Gadsimts ir jāprobizie un citi, tātad iet runa par šo ideālo pilsētu, un tai būtu jākalpo ne tikai kā sociāli ideālai, bet arī kā vizuālai emblēmai, ka visiem skaidrs šeit ir perfekta dzīve. Diemžēl laiks mainās un ir jāpielāgojas. Ir arī šīs ļoti kreisās idejas, kādai jābūt ir sociāla kvalitātē pilsētās un Aminis ir viens no šiem pārstāvjiem un stāsta par sociālo taisnīgumu, jo sevišķi pret šīm svešvārdu marginalizētajām klasēm ir atstumta izdzīvošanas un cilvēciskā piepildījuma iespējas. Jā, tas varbūt būtu šīs pārvaldes uzdevums kaut kādā mērā to risināt, un nav vairs tikai šīs elitas pārvaldes. Un Frīdmans ļoti labi attīsta domu par to, priekš cilvēku, kā mums ir jādzīvo un ko pilsētē būtu faktiski jādod. Un šeit ir runa par to, ka katram cilvēkam mums ir tiesības uz iekšējo intelektuālo, fizisko un garīgo potenciālu pilnu attīstību. Iekšējais fiziskais, garīgais un intelektuālais potenciāls, tas ir tas būtu pilsētē tā kā jāveicina. Būtībā tā ir cilvēciskā izaugsme, un cilvēciskā izaugsmē būtu jākalpo atskaitas punktu pilsētu darbības arī vērtējumā. Vai viņi ir motivējoša, radošanās, vai viņi nav motivējoša. Un vēl vairāk, ja mēs ejam tieši uz šo radošo pusi, tad autors Gerins ļoti uzsvēra arī šo vizuālo aspektu, estētisko aspektu, neobligāts ar formu. Forma arī ir svarīga, bet tur ir anglis skatās vislabāk, bet vēlamies mēs to vai nē, bet visi mēs esam nolādēti, lai būtu mākslinieki. Jeb sodīgi, lai būtu mākslinieki,
Un pats fakts, ka mēs esam organismi, kur iet cauri pašvēlētos procesiem, liek mums būt radošam būtnē. Bet tiek novērts, ka mēs esam radoši būtni, mums ir vajadzīgs šis klimats, kurā mēs šo radošumu varētu vairāk arī atraisīt. Un līdzīgi uzskatēja Pauļs Mugrauers, kurš saka par fizisko stimulēšanu, intelektuālo izaicinājumu, emociju bagātību, kultūras daudzveidību. Precīzākā sistēmā atkal jāpiemina Kevins Linčs, kurš ir gan veiksmīgi ir apkopojis šīs vērtības. Mēs Kevins Linčs attīstības plānā izmantojām tieši pie struktūras veidošanas pilsētā no uztveres punktiem galvenie elementi. Šai gadījumā parādās Kevins Linčs cita dimensija, kurā viņš runā par kvalitātēm. Kvalitātes dimensijām, kas ir jāievērtē pašā plānošanas dokumentā, un tās galvenās dimensijas ir vitalitāte, jeb atbalsts bioloģiskām vajadzēm, uzturot zināmā mērā pilsētā organismu. Sajūtas, mentāli atdzīvotās vietas uztvere un izcelība, kā mēs šobrīd uztveram, ir iederība, nav sliktu projektu, bet viņš ir labs projekts nepareizā vietā. Piekļuve, kas ir piekļuve nevis fiziskā tikai, uz ielaivākam citam, bet iespējas piekļūt resursiem pašā izpratnē, ir kontrola, tomēr šī pārvaldības forma ir vajadzīga, un efektivitāte un taisnīgums un efektivitāte, viņšam arī bija ne tikai kaut kāda ievēlēma par neievēlotēm un vienāšu resursiem, bet arī izmaksas, cik tas būs efektīvi īstenojums. Vēl mēsiem uzskatīt nedaudz Ja runa par pluralismu un daudzveidīgu uzskatu vīdās pastāvēšanu, bet tas ir tāds atskaits punkts, ja tiesa tad šī pilsēta uzskatām par labu, šiem sociālā taisnību. Piemžēl, praktiski visi autori teica, ka šīs absolūti uzvarošās situācijas, kad viss būs laimīgi, praksē drīz nav iespējams, bet tad mums ir kā plānotājiem jādomā kādā veidā sasniegt maksimālo labumu ar minimālo kaitējumu. Faktiski ir šie kompensācijas, ja dažādi ietekmi mazināšanas paņēmieni, ko mēs Latvijā zinām, mēs tāpēc, ka ietekmi novērtējums IVN's arī vēl, bet viņš kaut kā aizmēs rīdz plāksnē. Tad Nīderlandē mums mācīja, ka tagad pasaulē ir attīstīts sociālās ietekmes novērtējums, kurš savukārt nav normatīvi regulēts, tāpat laikā būtu piemērojumi visdažādākā veida objektiem un nevajadzētu normatīvi regulēt. Latvijā par to īsti, tā kā neesmu dzirdējis, ka runātu, bet ir šis atkārt novērtējums. Un par fiziskajām kvalitātēm ir uzreiz tas tāda diezgan krasa pārēja, un diskusija ir kāda, vai nepieciešams vienots standarts pilsētas formē, ar vienu par to, kas tad ir šis labākais standarts, kā tam visam izskatīties, un man vispār tāds vajadzīgi. Un kur ir tās bares, kāpēc atkal ir pret šo standartu ieviešanu vai normatīvo pieeju, faktiski tādas trīs lietas, ja divas daudzveidības, ir bailes zaudēt daudzveidību, bailes zaudēt radošumu, arī tagad dzirdot diskusijas par viņas trīs ieviestu un tapis projektu, ka visiem plānojiem nebūt ir pēc vienas sistēmas, ka nu, mēs to līdzi nevarēsim vispār neko darīt radoši. Nu, arī muļķības jāsaka lielā mērā, ka tur ir kaut kā sistēma, kurā tu vari veidot tie varas no šī radošuma zaudējuma. Un atmeldot, tad pats iedzienis bija sterile sameness of design, sterile designs, tiks visur ieradies. Tāpēc tas normatīvis mums tā kā ļoti netika. Tāpat laikā labās puses kādas varētu būt, un reizēm mēs viņus tā kā jaucam kopā ar to, mēs sakam, mēs esam tāds daudzveidīguma un relatīvas piekastēji, bet runājam kā normatīvis. Tātad augstāk plantē darba efektivitāte, mēs labāk sasniegsim rezultāti, jo nav jādiskutē par to, kurš kas ir skaists, kas nav skaists, pieņemums, kas nav pieņemums, ir kritērija. Otrais ir plantē profesijas izplīguma skaidrība par to, kas tad īsti plantēs kāda viņa lomas, tik līdz normatīvā bāze, tā uzreiz skaidrs. Tā kā mēs kļūstam elastīgāk, tad mēs pēlētāk. Un kvalitātes vērtēšana kļūst it kā vieglāk, tik līdz ir atskaits punkts. Šādu ceļu izteikti iet Amerikas Savienotajās valstīs, Eiropā tomēr mēģina visu laiku viņu tā radošāk skatīt. Un vēl vienā lieta, par ko tiek kritizēts, kāpēc nedrīkst būt galīgi relatīvi, mēs tad, ja nav skaidra kaut kādā normatīvā pieeja to, kas ir labs skaists pieņemams, tad atbrīvojas rokas uzreiz visiem tiem spēlētājiem, visos vārdos viņus varam saukt, kam varbūt nav šīs vērtības, kam ir svarīgs rezultāts, Un tad
viņi ir vienkārši uz uzvarošā zirga, jo tev nav argumenti pateikt, kāpēc es nedaru to. Rīgas plānotāji ļoti labi zina, ja kaut kas nav skaidri ierakstīts plānā, tad juristiem ir darba pilns rokas un viss tiek uzreiz atrisināt atbilstoši tam, kā nav, kas nav ierakstīts un šī interesanta vajadzība. Un fiziskā forma galvenie vārdi faktiski ir attiecināma uz viņas izcelību, kvalitāti un skaistumu. Skaistums kā dominējošā lieta, definīcija ārkārtīgi grūti atrast, dažādas tās ir, bet viena no tādām, kas man tīri patika, bija, ka skaistums ir noteikti kompleks, organizēta vienot īpašīga kvalitāte, kas rodas radošā procesā no pasaules, kur uzskatām kā nelineāra kaotiski izpiedēta un pašorganizējošanas. Skaistums ir īpašības, kas pastāv robežas ar kārtību nekārtību. Te, nu, protams, var diskutēt, kas kuram nozīmē šī, ko kuram nozīmē attiecīgi kārtību. Un, beidzot, šie galvenie autori, kas pa formu runāja, ja pirms tam es runāju par Amin, Friedman, Lakons un Dali, kuri runā par vairāk sociālām kvalitātēm, tad par fiziskām kvalitātēm ir Jēvijas Mugirāvērs, Aleksandrs, Velspiņš Čārs, kurš ļoti aizvārties ar pilsētu būvniecību un gan daudz ir publicējis un runājis, kas bija domāju atklājums, un viņš virzoja šo pilsētu siem kustību Lielbritānijā. Daudz tās lietas, kas ir svarīgas, jo projām paliekās iedvesmojoša arhitektūra, ir integrēta, daudz funkcionāla pilsētu vide, un Krīrs, kas arī kā vienotā kvartāla ideja ir radījis, ir runāt tomēr par kaut kādām pabeigtām urbānām vienībām un kvartāliem, un nevar vienkārši kaut kā tādā bezformā amēnes vietā laist attīstību. Un papildus tam visam formējiem sociālajiem kvalitātiem nāk klāt cilvēku iesaisti, kur nenoliedz neviens no šiem autoriem par to, ka ir jāatdoši vēl uzmanību tieši plānošanas dizaina procesam, ar kuru mēs varam palielināt sabiedrības izpratni, iesaistīšanos un iespējams arī šo sabiedrības atbalstu. Tas ir galvenais, ko es vēlējos pateikt, apkopojumā ir vesela virkne īpašības vārdu, kas raksturo labo pilsētu pēc šīs veiktās literatūras analīzes, kuru es pēc tam skatīju jaunā urbānismā un komfortās pilsētas kontekstā. Mēs varam vienkārši ātri viņai izskriet cauri, ko atslēga vārdi būtu tie identitāte, daudzveidība, harmonija, iekļaušana, savstarpēja attiecināmība. Un apakšējā daļā mēs aizējam jau uz fiziskākām lietām, kad ir gājēji un draudzīga vide, daudzfunkcionalitāte, skaidrs urbānās vienības un ainavas, kā atsevišķi bloks, tad būtībā mēs aizējam uz šī vispārējiem metrojām lietām jau uzturnāt fiziskā. Un kā pēdējais secinājums pašam arī viena esējais bija jaunā urbānismu pilsētiem kustības vērtējums tam uzdienīgu izcinājumu, lai uzturētu racionālo līdzsvaru starp divām galējībām. Un viena galējība ir postmodernais relativisms, tagad visu laižam pastūsmā, tuvu jau anarhijai, bet zināmo sistēmā, līdz par detalizētu normatīvai teorijai. Kad tādā mērcē faktiskai skatām šie divi jēdzieni, kur jaunais urbānisms vairāk ir Amerika, pilsētcieni, Lielbritānija, Eiropa, bet būtiski atšķirības runā. Tas tādam ieskatam, paldies par uzmanību, varbūt kādu jautājumu.